Nedēļas sākumā jau informējām par asfalta paraugu ņemšanu nesen rekonstruētajās ielās Jēkabpilī. Paraugus, kas šobrīd glabājas Jēkabpils pilsētas pašvaldībā, šonedēļ bija paredzēts vest uz laboratoriju, bet domes vadība braucienu atcēla, jo uzņēmums, kam pieder laboratorija, aizliedza masu medijam filmēt analīžu veikšanas procesu. Tematu turpina Fits Daugavs televīzija. Nesen tika ņemti asfalta paraugi rekonstruētajās ielās Jēkabpilī, klātesot pašvaldības pārstāvjiem, masu medijiem un SIA Ošukalns darbiniekiem. SIA ceļu eksperts veica 6 surbumus – divus Pasta ielā, vienu Zaļā ielā, vienu Katoļu ielā un divus Neretas ielā. Katrā urbumā tika paņemti 2 asfalta paraugi. Lai izslēgtu jebkādu manipulāciju iespējamību, asfalta paraugi tiek glabāti pašvaldībā. Trešdien, 8. janvārī, bija paredzēta asfalta paraugu vešana uz laboratoriju Ķekavā un vienošanās ar pašvaldību paredzēja, ka braucienā varēs piedalīties arī masu mediji, lai klātienē varētu fiksēt analīžu veikšanas procesu. Tomēr brauciens izjuka, jo SIA ceļu eksperts aizliedza filmēt testēšanas procesu. Bija pieņēmums tas, ka darbiniekam tas kameras klātbūtne radīs stresu. Tad es, protams, jautāju viņam tādu apmēram teikumu, vai ja, tad, analīžu rezultāti balstās uz darbinieka stresa pakāpes, tad kas notiek, ja darbinieks nākot uz darbu, viņu sabiedē ļoti liels vilku sugas suns, viņš atnāk uz darbu uztraucies, tas nozīmē, ka ja rezultāti ir kardināli savādāki. Nu, es kā par piemēru tā analoģiju. Tie mani nepārliecināja, tagad šī uzņēmuma vadītājs domā, un grib piedāvāt risinājumu, kā mēs varam darīt. Viens no risinājumiem, ka viņš tajā dienā, kad veiks mūsu paraugus, atbrīvos visu telpu no visa liekā, tas, kas viņš uzskata, ko jūs varat nofilmēt. Vai no otrs variants, kad viņš atteiksies darīt šo darbus. Tā kā mēs gaidām no viņa piedāvājumu, kā viņš piedāvā šo risinājumu. Savukārt SIA ceļu eksperts valdes priekšsēdētājs Aigars Streš uzsver, ka piedāvājums attiecībā uz masu mediju piedalīšanos pašvaldībai jau esot izteikts, proti, ka laboratorijā klātienē vienlaicīgi drīkst piedalīties 3 cilvēki, tostarp tie var būt arī masu mediju, ja pasūtītājs tam piekrīt, bet uzņēmums iebilst tieši pret analīžu veikšanas procesa filmēšanu laboratorijas telpā. Fotografēt šo procesu drīkst. Mēs negribētu atļaut filmēt tieši procesu. Procesa daļu varēs filmēt, kas ārā tur notiks paraugu sadalīšana sākumā pēc izmērīšanas. Filmēt mēs negribētu tāpēc, ka es redzu 2 riskus, kas tur ir, ka tas var apdraudēt laboratorijas neietekmējumību, respektīvi radīt stresu cilvēkiem ar kaut kādu tādu veidu spiedienu. Un tas var apdraudēt arī konfidencialitāti, kas laboratorija jau ir attiecībā uz citu klientu paraugu testēšanu. Aigars Strešs telefons sarunā noliedza, ka aizliegumam filmēt būtu kāda saistība ar SIA Ošukalns. Tāpat SIA ceļu eksperts valdes priekšsēdētājs uzsvēra, ka uzņēmumam nesot bijuši nekādi sadarbības līgumi ar SIA Ošukalns. Aigars Strešs piebilda, ka piedāvājumu par mediju dalību asfalta paraugu testēšanā vēlreiz nosūtīs Jēkabpils pilsētas pašvaldībai un pauda cerību, ka drīzumā izdosies ar pašvaldību vienoties par paraugu testēšanas datumu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.